Patīk. Ļoti patīk. Jā, forši. Es pieļauju, ka es varu vienkārši pakomentēt uzreiz, ka tas bija viens no foršākajiem mūzikas celiņiem, nu no tādām pēdējām latviešu filmām. Un ļoti forši bija izmantota tāda sanvārdu latviešu valoda. Valoda, ļoti. Kas, jā, dialogi un jā, tas tā kā... Gan dialogi, viss likās ļoti labi nostrādāts arī... Tērpi. Gaisma, skaņa, viss kinematogrāfija, ļoti skaisti. Jā, un sen nav bijis latviešiņ tāds skartīgs trillerīts, ka bišiņ uzsit asini. Jā. Un... Nu. Arī tēma labi, jo man liekas, ka viņi darbosies arī kā, nu, noderēs kā tāda vēstures ieskats jā, gadam, arī, par arī ko gads, iespējams... Gadsimts ļoti forši attēlos, kas skatās rekvizīti un location scoutings. Un nebija nekas tāds, nebija tāda vēlme kaut ko pārcensties un uztaisīt kaut ko vairāk, kā varēja, teiksim, kā Latvijas budžets varētu ļaut, bet man liekas, ka tā ietvaros bija ļoti sakarīgi viss. Paldies Iešaram, bija diezgan sakarīgi. Jānāk skatīties. Forši arī, ka filmu veidotāji sagaida, ka skatītājs ir pazīstams nedaudz ar vēsturi.